Re, viss ēters ir te! Krievijā notikušajos protestos pret opozīcijas līdera Aleksēja Navaļnī apcietināšanu aizturēto skaits nedēļas nogalē ir pārsniedzis 5000. Par to vēsta nevalstiskā organizācija OVD Info. Un tas ir lielākais aizturēto skaits vienas protesta akcijas laikā, kāds jebkad reģistrēts mūsdienu Krievijā. Kāds turpinājums ir gaidāms šai opozīcijas kustībai? Un kā tā ietekmē Krievijas sabiedrību un arī starptautiskās pozīcijas? To mēs jautāsim Latvijas vēstniekam Krievijā Mārim Riekstiņam. Labrīt! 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 Riekstiņkungs, kā jūs teiktu, kā situācija raksturojama ir mūsu kaimiņu valstī pēc protesta akcijām nedēļas nogalē, kas tiešām bija ļoti plašas arī ar plašām aizturēšanām? Vai tā ir tāda, nu jau diezgan droša norāde uz pārmaiņām? Es domāju, ka atšķirās viedokļi atkarībā no tā, ko jūs runājat. Jūs raugaties uz valsts varas paustiem viedokļiem vai centrālo televīzijas kanālu paustiem viedokļiem, tad var redzēt, ka tur viņi cenšas kaut kā noniecināt to, kas ir noticis, raksturot cilvēkus iznākuši ārā ielās kā marģināļus, kā zaudētājus, kā tādus, kuros nav vērts ieklausīties. Savukārt tie, kas ir organizējuši šīs akcijas, protams, cenšas uzsvērt to, ka kaut kā to skaitu, ko jūs minējāt par 5000, vairāk kā 5000 aizturētajiem, kas ir lielākais, absolūti lielākais skaitlis tādā pārskatāmā pagātnē Krievijā protesta akciju rezultātā un sola jaunas akcijas. Es domāju, ka mēs atrodamies tādā, nu, mēs Krievijā šeit tādā dinamiskā procesā, tādā ziņā, ka notikuma attīstās, tai skaitā attiecībā uz pašu Navaļniju, kurš neapšaubāmi pēdējos mēnešos vai īpaši nu, ir iezīmējies kā galvenais oponents pastāvošai varai. Viņš tiek uztverts, es domāju, bez nešaubīgi kā galvenais stabilitātes apdraudētājs, un tāpēc arī ir tādas reakcijas redzams no valsts varas puses, gan attiecībā uz demonstrantiem, spēku lietošanu, neproporcionālu spēku lietošanu, aizturēšanas, patuļīgas aizturēšanas. Mēs redzam, ka Navaļnī tuvākie līdzgaitnieki ir aizturēti gan Maskavā, gan Pēterburgā, gan citās pilsētās. Un varbūt tas zīmīgais, protams, atšķirībā šī akcijām no iepriekšējām, kādas kādreiz bijušas Krievijā pēdējos gados, ir tas, ka par vienu jautājumu, faktiski vai ap vienu tēmu, cilvēki ir iznākuši ielās, lai paustu savu atbalstu daudzās Krievijas pilsētās, nevis tikai dažās lielajās, kā Maskava, Pēterburga vai Jekaterinburga. Pēdējās nedēļas akcijas bija vairāk kā 60 Krievijas pilsētās. Nu, lūk, es saku, dinamiskā procesā mēs atrodamies, jo, piemēram, šodien ir paredzēta, ir nolikta tiesas sēde, kur pēc valsts apsūdzības vai pēc prokuratūras ieskatiem vajadzētu nomainīt nosacīto soda mērķi, kas kādreiz tika piemērots Navaļnijam vienā no tiesas procesiem, pret reālu brīvības atņemšanu. Tā kā šodien tā tiesa sēde 2010. Ir paredzēta, viņa nolikta, redzēsim, kā viņa attīstīsies. Es domāju, ka viss tas kopā, viss tas, kā Krievijas varas iestādes attiecās pret opozīciju neapšaubāmi, liek Eiropas Savienības valstīm, tā skaitā Latvijai, ne tikai raudzīties līdz un analizēt šos procesus, bet arī skatīties, kā tālāk mēs veidojam savas attiecības kopumā starp Eiropas Savienību un Krievijas federāciju. Riekstiņkungs, kā jūs prognozējat, kā turpmāk varētu attīstīties notikumi Krievijā vai protesti varētu iet vēl plašumā un tiešām arī nest kādas taustāmas pārmaiņas, vai arī varbūt situācija varētu līdzīgi kā Baltkrievijā turpināties, kur apmēram jau pusgadu katra puse paliek savā tā teikt, pozīcijā, un nu, tad svēro un ņemamas pārmaiņas tā arī nav notikušas? Nu, protams, vienmēr ir grūti prognozēt kaut ko. Skaidrs, ka opozicionāri centīsies šīs savas aktivitātes turpināt, ja iespējams būs arī vērst plašumā. Savukārt varas iestādes neapšaubām mēģinās noturēt tieši pretēji, lai tas neiet plašumā, lai mazāk cilvēki iziet uz ielām. Centīsies iebaidīt, atrunāt. Mēs jau redzam tagad, kad ir atsevišķi gadījumi, kad cilvēki tiek izslēgti studenti no augstskolām, pasniedzēji tiek atlaisti no darba un tamlīdzīgām metodēm. Jāņem vērā arī tas, ka Krievijā šā gada rudenī paredzētas domas vēlēšanas, parlamenta vēlēšanas, apakšējās palātas vēlēšanas parlamentā, kur neapšaubāmi Navaļnijs jau iepriekšējos mēnešos ļoti aktīvi atbalstīja nu, tādu savu īpašu taktisku pieeju, tā sauktā gudrā balsošana, respektīvi aicinot cilvēkus balsot par jebkuru citu kandidātu, tikai ne par tiem kandidātiem, kas nāk no varas partijas.
Un skaidrs, ka šīs te tuvojošās vēlēšanas mums arī neapšaubām iedod savu ietekmi uz tiem procesiem, kādi ir šobrīd un kādi būs tuvākajās dienās un mēnešos. Es varu prognozēt, ka visticamāk tas periods līdz pat domas vēlēšanām politiski būs ļoti aktīvs, un mēs redzēsim nevienu pagriezienu, kas varbūt politologiem šitīs interesanti vai iedzīvotājiem grūti teikt. Rieksnī kungs, mūsu sarunas noslēgumā jau var tādu īsu jūsu komentāru lūgt arī par to diplomātisko vai politisko spiedienu, ko Rietumvalstis var izdarīt. Mēs esam dzirdējuši par Francijas aicinājumu Vācijai pārtraukt tātad Nord Stream 2 gāzes vadu būvniecību. Vai ir kaut kādas, jūsuprāt, reālas, iespējams sagaidāmas, nu, lietosim jau iespējams nedaudz nodrāsto vārdu sankcijas pret Krieviju, ko šajā situācijā var Eiropas Savienība arī taiskaitā ieviest, izmantot? Redziet, jau šobrīd īstenībā mēs atrodamies sankciju un Krievijas pretsankciju situācijā kopš 2014. Gada, tāda Krīmas aneksija un Krievijas atbalsts separatistiem Ukrainas dienvidu austrumu teritorijās. Mēs redzam, ka protams, šim sankcijām neapšaubām ir ietekme tādā ziņā, ka tam ir ietekme uz Krievijas federācijas ekonomisku attīstību, tās tempiem, kas neapšaubām ļoti, ļoti zemi, pat neskatoties uz to, ka Covid, nu, to mēs visi jūtam Covid ietekmi uz savu valstu ekonomikām. Un skaidrs, ka aizvien vairāk cilvēku saprot, ka tā politika, kāda ir tikusi īstenota, viņa tiek ne tikai nosodīta, kā saka, mutiski, bet arī tam ir reāls sekas iedzīvotāji paši maciņos, kas, protams, ir ļoti žēl, jo arī šeit strādājot, nu, jau vairāk kā 3 gadus, nu, redzi, ka tiešām šī valsts ir ar potenciālu, cilvēku potenciālu, ar dabas bagātību potenciālu, un daudz no tā, manuprāt, nu, netiek izmantots ne kaut kādām ģeopolitiskām ambīcijām. Tagad es domāju, ka Rietumu valsts turpinās šo te savu attieksmi, šo savu politiku, vai mēs varētu nonākt līdz kaut kādiem jauniem sankciju soļiem, nu, par to lems dalību valstu vadītāji, ārlietu ministri, kad viņi nākošā reizē kā nāks kopā. Tas atkarīgs būs no tā, ko šeit Krievijā kādas soļas mēs redzēsim no valsts vārdas puses. Tā kā es nevaru to izslēgt, bet nu, man arī šobrīd nav tāda pilnīgi skaidra kaut kalendāra, kad noteikti tajā dienā tas tik varētu skatīts.